Кассир? А как Кассир, блин? Грутер? Мейтенс паме? Ты ж кац, мейтенс. А ко драуд? Если ж не раудис, это бейдикс. Если раудил, бейдзо, то снутикс. Кас? Es kļūšu par profesionālu CS playeru! Pazies! Kas tas ir? Es ir Frag on 3X krāsls, kas ir domāts profesionāliem CS playeriem. Pazies, man pat vispār nav. Pazies, man pat vispār krāsls nav. Man nav krāsls. A kā tu spēlē? Nu, šitā. Tās parasti te, nu... Un beidzot ir krāsls. Pa jokam, šis nebūs krāsla. Šis bodybuilding videoklips. Un tad jūs ceļat. Un tā 150 tūkstoši reizes. Ar pildspalvām jārakstiekās. Ar mums sazinājās. Es labāk tur skatos. Neskatāties tur. Frag On firma ar mums sazinājās, teica, jums ir potenciāls, jums ir prasmes. Viņi tā vispār neteica. Un lūk, kur atsūtīja mums Frag On 3X modeli. Es pat neatceros kādā krāsā, bet kā zināms, man tiešām vajadzīgs krēsls. Jā. Attention gaming chair inside, šeit rakstīts Frag On. Viņi taisa gaming aksesuārus un gaming lietas, bet ir krēsls. Man reizē krēsls burtiski nav. Bet, nu, ok, skatāmies reāli. Kas tas ir? Kas, kur? Tajā maisā? Jā, širēs. Tur... Tas noteikti nav krāsls. Nu, priekš video klipa pērpesiem krāsls ir koridoru, ja kas. Šis ir mans gaming krāsls. Jē, tik gaišs. Tad uzliec gaišāk operātoru, kunga. Nu, šis būs ļoti slikti, jo šis krāsls labi bija ar to, ka viņš, ka kaķi te varēja iet un plēst viņu. Droši vien šis ir audums, jā. Cerams, ka viņus tā krāsli to nedarīs, jā. Bet šitas bija mans gaming krāsls, un es teikšu tā, viņš nebija labs. Nu? Zemāk es esmu te. Bet es tur. Taisam. Vaļā. Vispār nezinu, kā es atkārtošu, es nezinu vispār, kas te ir atsūtīts. Viņi atsūtīja šo, bet krēsli neatsūtīja. Nice! Wow! Te ir mašīnas riepas, ja kas. Oh my god! Šito rādīt nevar. Tā... Es gribēju tā sēdēt viņu. Celofāna! Jā, celofāna! Pēc cenu paradīzes bērnībā atceries, ka gāja kurpes pirkt. Un tur šitā pēc cenu paradīzē, kad pirka tupels. Šito man vajadzēs, šitais pa nakti gulēšu. Šis derēs, kad ies pa ielām. Kur naudi? Es meklēju, tu neesi vienīgais, kas naudu meklē. Kur? Karoče, izņemam visu no paks ārā, un tad nelaidiet kaks ārā. Tā bija atskaņa. Reku, es jaunu māju nopirku. Jaunu māju. Reku, dzīvai, trīs istabu māju. Tolet, jebkur, kur grib. Es tev saku. Ā, jums augsti, nu es varu uzdarīt šitā. Reku, vējš nepūtis, viss normāli būs, brā. Viņi drāgai! Viņš ēdienas zog. Bet tu nenada! Tu ēdienas, tavs ir ēdienas, ir tu! Šitas ir tas, kas parasti ir krāsliem. Šitāds kerša rieps, jā. Šī rieps. Šitā ten ir parasti. Bet šitam krāsliem, nu, tad to arī var izmantot, ja jūs esat neritīgs tagad. Bet šitam ir šitādi, redziet? Kaučuk rieps. Un šitā te ir, tas nozīmē, ka paskatās. Līdz ar to šitas ten
pat vairs nav vajadzīgs, jo šī tas nebojās. Lai... Var sadedzināt. Var sadedzināt, var reāli tur dzīvot. Ar šito nevar sačekarēt, kur, piemēram, laminātu. Kurš tas, jā, te? Te laikam šis. Šis tad laikam te. Šitas. Arī tu šitā. Es re, kur viņš liek tu to. Nu tā nav, nu. Taču taisi to krēslu. Nu, bet reku gatavs ir. Ātrāk, nu nav. Šitā, tad viņš pats uztaisās, redziet. Viņš kaut kā pats taisās un būs gatavs. Otrā pusē ir kaut kas? Nu, te ir jēstīnā poverhnosti stuļa jēst pjatna. Na nesite na pole po malac polo, neturpināt divnieks polotence nemnogo ne poliroli i protrite pjatna divnieks kur te roktur padu roktur karč to viņš tur liek jā karč pauz laiks pauzei tad mēs gribam arī ēst viņš tur sēž visu laiku un ēd man pietiek darbs man pietiek strādāt Viņš pielik jau klāt, tu to. O, šis jau šitā te. Šito. Palīdz, pastumbe, o, malac. Tas ir reāli sāpēja, kas. Es nezinu, kāpēc tu to stādināji. Nu, ko pēdējais posms? Tur ir cohums, jā, precīzi? Es neredzu. Baz! Baz! Ir? Laikam ir. Sēdies. Kaut kas slikts notika. Kaut kas slikts notika, slikts laikās. Tā. Šis ir tas kloķis, kas uz aizmugur. Nu, es teikšu tā, brāli. Parast es eju pie viņiekās. Un pirmā lieta, ko es daru, ir, es sēžos krēslā. Es pateikšu uzreiz. Es vairs neiešu pie viņa, es sēdēšu pats savā krēslā. Šim Fragon 3X krēslam ir karbonveidīga tekstūra. Un šim materiālam piemīt memory effect, kas ļaus pielāgoties tavai ķermeņa formai, kad tu sēdīsies. Tam ir spēcīga metāla struktūra. Tas nozīmē, tad, kad tu sēdīsies, tev būs drošs sajūta. Nebūs sajūta, ka tas sabruks tu līdz pat. Rokturība armrests arī ir unikāli. Tie iet ne tikai uz leju un uz augšu, bet arī uz sāniem un uz priekšu un uz atpakaļ. Un materiāls arī ir fantastisks. Tas nav parasts plastmas, tas ir tāds, nu, kā lai pasaka, mīksts plastmas. Būs kaifīgi jebkurā gadījumā, un viņš ir gluts, tāpēc tev arī nesvīdīs rokas, kad tu to izmantos. Un vēl šim krēslam ir 180 grādu atzvēltni, tātad tu var paņemt viņu, nobīdīt līdz lejai, un atrubīties pie datora, kamēr tu spēlē kaut ko vai skaties, un tā tev komanda domās, kur tu atrodies tajā brīdī, un izrādīsies, tu čuči, un tu sapņo jau trešo sapni. Aļo? Mosties? Ā, wow, viņš atrubījās. Nu, paldies, jāsaka godīgi Fragon, ka viņi paņēma un atsūtīja kaut ko tādu, jo skatāmies reāli. Man pieredze ar krēsliem ir bijusi traģiska. Pļauniekos es sēdēju uz ķebļa vienu gadu, tad tagad jūs redzējāt man jau krēslu. Un beidzot kaut kas normāls te būs. Te nebūs jāsēž reāli uz handelēm. Reku šitai, jo tur ir sēdēts arī agrāk senajos laikos. Bet tāpēc paldies, ka skatījāties, ja jums patik, nospiediet like šim videoklipam, man patik, tāpēc es nospiedīšu pēc tam pats no savajā profilu. Un es cerams, palikšu labāks gamers pateicoties šim krēslam, jo skatāmies reāli, man tur man pieklibo pilnīgi visur, visa, iekš CS esmu bad, iekš LOL esmu bad, ko vēl igrā? Apex esmu bad, vienīgais, kur esmu good. Ir mani čeņi divi. Tā kā paldies, ka skatījāties un peace!